mēs esam 10 mākslinieces, tātad 5 mākslinieču pāri, ja, viena latviešu, otra vācu mākslinieca, un tātad ir 5 pāri. Tas sākums jau, man liekas, bija kāds 3 gadus atpakaļ. Mani personīgi uzaicināja jauna mākslas zinātniece, kurātore no Latvijas laikmetīgās mākslas centra, Diana Popova. Nu, es viņu tā mums ir bijuši tādas kopīgas lietas kārtojums ar nu, dažādi projekti. Un es taisni pabrīnījos, ka viņi man uzaicināja nu, kā gleznotāju. Un man teiksim, ja man uzaicina jaunas cilvēks, vai tiešām es esmu tik laba? Nu, tas tā. Un es, protams, uzreiz, nu, viņa izstāstīja, ka viņa ir sadraudzējusies Minhenē ar šo te, ar šīm dāmām, un viņa, teiksim, zina, kas ir šī te sieviešu mākslas, mākslinieču apvienība GEDOK, ka tā ir viena no tādām senākajām Vācijā, kopš 1926. Gadu, un kā es saku, tātad gandrīz vai no Hitlera laikiem, ja, ka viņi šos laikus ir izturējušas. Un, nu, žēl, ka mums neiznāca uz Minhenē aizbraukt, tad redzēt to, kā tas tur uz vietas. Ja. Bet nu, katrā ziņā tā, tas viss ir vienkārši arī svētīgi uzzināt, ja, nu, kā Eiropā ar tradīcijām. Kā to dara, uz ko mums vajadzētu arī iet un mēģināt savākties. Un viņš to māka. Un Micēlijas tas nosaukums jau bija izdomāts. Un, nu, protams, tātad nu, to viņas izdomāja, vāc mākslinieces, un nu, atlika tikai, nu, kā kurš tad nu, interpretēs šo tēmu. Ja? Nu, tad es, protams, nu, nu, no mūsu puses ir vēl arī Laura Feldberg, mēs taču esam senas paziņas no Pedvāles Brīdovs muzeja. Un tad arī katrs, nu, protams, izējot no tā, kā viņš strādā. Un, nu, teiksim, Laura Feldberga viņa ir tāds, tā, teiksim, tās instalācijas tik sievišķīgas, tik trauslas, teiksim, tie baltie krekli un viss. Un ja tu esi radošs cilvēks, tu jau vari izdomāt, kas, ka, nu, kā es sev parādīšu, kā es attaisnošu savu klātbūtni šajā projektā. Un tad es, protams, arī par sevi domāju, ka es, nu, es arī tā varu, ka es tur varētu tu arī ar savām, teiksim, krūmu brikšņu bildēm piedalīties, jo nu, es esmu laukos, tādos nu, Ziemeļkurzemes laukos, Dundaga, ja, nu, tas taču ir līdz jūrai, tur vairs tik kaut kā 20 km, tā kā tāda pasaules mala. Un teiksim, visu to savu bērnību, es to tā arī atceros ar lauku, tos sadzīves, smaržām, skaņām un visu to tādu. Man likās, ka tas, nu, teiksim, Micēlijas, nu, tas ir tādi tie paši pamati, kaut kādi dziļumi, kaut kādas ēnas, kaut kādas, nu, kaut kas tāds, kas nāk, nezinu, no kurienes. Un man tas, protams, jā, arī ar to bērnības ainavu. Tas saistījās, un arī kaut kādā mērā ar to, ko vecāks stāstījuši. Teiksim, nu, es pirmo reizi sadarbojos ar vācu māksliniekiem. Un man tad arī tas viss tā nāca prātā, ko man vecāks stāstījuši, kas arī ir vēl aizdot tās Dundagas vēl tālāk, un kas savus pusauģu gadus pavadīja, teiksim, kara laikā, otrā pasaules kara laikā, viņi dzīvoja tik tiešām Kurzemes katlā. Nu, tur var kopā ar vācu karavīriem, teiksim, mājas bija pilnas, gaidot otrā pasaules kara beigas, kultūras, tas Kurzemes katls. Un tad viņi tomēr kopīgi gaidīja šo laiku, jo neviens nezināja, kā kuram tas pagriezīsies, ko tie, kas paliks, teiksim, nu, vienā pusē, kas otrā, kā viņiem beigsies,
Un tad, ko tad viņi darīja? Viņi dzīvoja ļoti priecīgi. Un viņi taisīja balles, dziedāja, draudzējās. Un to es tad tā arī Sabīnei izstāstīju. Un tad arī tas sākās, teiksim, mums tā saraksts ar Sabīni, kā... Nu, viņai tas likās tāds, kaut kas tāds interesants, nu tā. Un es jau nezināju, kā viņa strādā. Nu, man, nu, protams, ar instalācijām tas ir darbs uz telpu, ja? Bet viņi kaut kā pieskaņojās teiksim, tiem maniem stāstiem, un tā mums tas aizgāja ļoti labi, nu tā. To laikam sauc par empātiju. Es domāju, ka vienkārši ir interesanti izstāde. Jā, tāda smaga, jā. Nu, kā jau es teicu vakar, ka, nu, kas tad tā instalācija tāda ir, nu, tā kā mums viens profesors Mākslas akadēmijā teica, nu, tā ir tāpat glaznošana, bet tikai ar priekšmetiem. Nu, tad teica tas, jā. Nu, tā arī ir māksla, kā tu strādā uz telpu, ko tu gribi panākt, varbūt tu gribi kaut kādu diskomfortu, pat pilnīgi netur kaut kādu šausmīgo skaistumu vai kā. Varbūt ir pilnīgi kaut kas cits prātā. Un to viss jau var. Ja ir tā meistarība, tad jau var. Bet viņas ir ļoti pieredzējušas mākslinieces šajā jomā.